Un tagad mēs uzspēlēsim šo spēli ar nosaukumu This War of Mine. Tā ir izdzīvošanas tipa spēle, kurā arī aizdzīvo pēc vairāk. Jo ilgāk dienas izdzīvo, jo labāk. Un, sāksim, tad. Tā, šeit ir kontrolē trīs spēlētājus, labi. No, šis ātri skrējais, šis labi gatavo. Un viņa prot kaut ko, kuru es nesaprotu, labi. Un tad sāksim spēlēt. Labi, iekšā, labi, lejā, tad kas te ir? Pirmais, ko es zinu. Ir jāuztaisa lāps, tā. Nē. Kāp lejā. Tad savāksim resursus, lai uztaisītu lāps, tā. Ok, kas te ir? Augi, detaļas, cukurs, ūdens un elipskās kaut kāds detaļas. Labi, ejam skapi iekšā. Tikmēr atlost. Un šeit tas pats. Savācam. Jo vairāk resursu, to labāk. Un sanāk šajā mājā man jāizdzīvo. Šeit divi pagrab stāvi un trīs stāvi. Nav slikti. Tu tikmēr atteiks. Jā, šeit ir aptiecina. Tad. Kur tu varēji tiet? Tu ir te augšā. Kādurš pastāv. A, ne, vispirms izrauc šito. Ko tu varētu pagatavot? Nav ko gatavot. Un dēļ kaut kādu rīki. Tā. Tu ir lejā. Un to savāc šito gružu čupu. Labi, un ko mēs dabūjām? O! Šito mēs varam atstāt durvis. Labi, ņemam visu un tālāk. Ā, un labi. Vēl viens ideāli. Šeit tieši tas noderēs. Labi. Atlauš šitās un tu. Sāc kaut ko taisīt. Tu kā paukšā nāc lai šīs durvis. Sāksim ar šo. Ko mēs viņu noliekam, te padās. Kamēr viņš uztaisīs, tikmēr tu varētu iet šitam iekšā un apizdīt skapīti. Labi. Kas te ir tas pats, kas visos. Labi. Neiesim uz to gružu kaudzi, ja tu mums pēc vēlāk termēs neiesim. Labi. Atslēgsim šās durvis. Tā mēs varam ārā arī iziet. Gadās. Un tev jāuztais lāps, tā. Ideāli. Ne, tu paliec, tu padās. Šeit, tu mums būs jāroka. Šeit tad arī grādi plus 17, nu vēl silts ārā, tas ir labi, tas netraucēs izdzīvošanai, bet redzēs, cik daudz dienas varēšu izdzīvot.